Imaginārium ir spāņu brands, kas pastāv kopumā jau 25 gadus. Tieši šobrīd svinam savu dzimšanas dienu 25. Latvijā divi gadi jau esam te, tirdzniecības centrā Spic. Šobrīd šis vienīgais veikals Latvijā, bet turpmākajos divos gados ceram attīstīties arī vairāk Lietuvā, vēl papildus vienu veikalu atvērt jau esošajiem klāt, kā arī beidzot atvērt Igaunijā. Paplašanās vēl tirgu līdz visai Baltijas valstīm. Mēs unikāli ar to, ka mūsu ražojumu preces piekam piemeklēt speciāli tā, lai būtu bērniem ar tādu radošu pieeju, attīstību un viss noteikti tādā radošā gaisotnē, lai bērns augtu. Jūs mūsu veikalā neatradīsiet ne ieročus, neko tamlīdzīgu, kas veicinātu kaut kādu veidu vardarbību vai necieņu par citiem cilvēkiem. Jūs atradīsiet visdažādāko gan sporta preces, ikdienas preces kā skolai, mācībām, bērndārziem, tāpat tās ir rotaļlietas, kas jau būtu kā vairāk attīstošās, uztieši dažādu funkciju veikšanu, tieksim, roku motoriku, smadziņu darbību. Mūsu produktu plāstā vispopulārākās, protams, tieši mūsu Iconico preces, tieši mūsu pašu ražojumu spāņu, kā arī mūsu top preces ir tās leļu mājas, tas taisīts no koka īsta un ar dabīgām krāsām izkrāsots. Imaginārium pieskata, lai speciāli visu šās mantiņas būtu drošas bērniem, visnotaļ. Lai nebūtu tāda asa stūrīša daudzām mantiņām, lai nevarētu savainoties, tāpat tās arī lielāko daļu šos mantiņu varbās mutē, nekas traks nenotiks. Viņas ir ražotas no dabīgām izejvielām, visas krāsas ir dabīgās, līdz ar to nav kaitīgas bērnu veselībai. Šai vārtiņi mums ir speciāli tāds portāls, ar kuru iziet vecāks ar lielo arku, bērns ar mazo un tā kā ienāk mūsu imaginārijumu pasaulē un satiekas pa jaunumu.